Mix News. Утро на Болткоме. Доброе утро, уважаемые слушатели. Начинается программа «Утро на Болткоме». Олег Пеков в студии. Сегодня у нас на календаре 3 сентября. Уже вот чувствуется наступление осени. Сегодня с утра идет дождь. И, конечно, многие родители вот уже начинают в таком привычном режиме, привыкают к тому, что школа, причем школа уже настоящая, нужно отводить детей физически в школу. Сегодня мы поговорим как раз об этих школьных проблемах, и у вас будет возможности задать вопросы министру образования и науки Илга Шуплинска сегодня в нашей студии. Я сразу предупреждаю, что мы вопросы будем задавать по-русски. Министр будет отвечать нам на государственном языке. Лабрейт. Лабрейт, доброе утро. Лабрейт. 67212-93-9, 67213-93-9. Вы можете тоже писать и задавать вопросы. Вот интересно, я просто листая календарь обратил внимание на то, что в этот день, 208 лет назад, были изобретены консервы, но их вот поставили на поток. Можно ли сравнить все-таки вот это образование, как мы как будто бы консервы, консервируем знания и передаем будущим поколениям молодым? Очень интересно. Я скажу аналогию. Zināmā mērā jā, jo veiksmīgāk mēs protam patiešām tās pamatzināšanas nodot, jo ātrāk bērns var attīstīt tās prasmes un iemaņas, kas ir nepieciešamas tieši šim laikam. Ja, un tāpēc noteikti pilnīgi katrā jomā, es nezinu, reizināšanas tabula, alfabēts vai ne, tur mūzikā notis, ir savs arsenāls, kas jāzina tā kā divreiz divi, un tad tu var iet tālāk. Zināmā jā, mērā var teikt tā. Как вы оцениваете подготовку школ к началу учебного года вот на данный момент? Jā, man ir divi šobrīd parametri, pēc kā es varbūt varu mērīt. Tas pirmais, Izglītības un zinātnes ministrija ir sagaidījis datus principā no 99,9% skolām. Vakardien burtiski nebija 4 atbildes, kurās mēs redzam, ka skolu direktori, vadība kopā ar dibinātāju ir izlēmuši, kur šo mācību modelu viņi realizēs, kā viņi sakārtos to, lai klases nepārklātos, kādas izmaiņas būs ēdināšanā un vai ir kādas problēmas ar loģistiku. Tad pirmām kārtām pēc šīs anketas mēs uzreiz redzam, ka lielākā daļa skola ir izvēlējusies A modeli. Atgādināšu, ka A modelis ir klātene, kurā mēs iesakām saglabāt attālinātās mācīšanās elementu vecumposmā no 7. Un uz augšu. Un savukārt apmēram 115 skolas, tās pamatā ir lielās vidusskolas, arī ģimnāzijas, kas izvēlas šo B modeli, jo tajā ir iespējams, ka šis attālinātais mācību process ir pamats sastāvdaļa arī ikdienā. Un tas nozīmē, pirmā sestā mācās uz vietas, bet sākot atkal no 7. Ir ļoti dažādi modeļi, ko skolas izvēlas kā darīt. Un otrs varbūt tas tāds arī barometrs, kā saka, kvalitatīvais. Pagājušajā nedēļā es viesojos Liepājas pusē, biju arī Liedega vidusskolā, kas cits starpā ir arī mazākuma tautība vidusskola, un biju arī Ikšķelē, gan vienā privātajā brīvajā Ikšķeles skolā, gan arī Ikšķeles vidusskola, kas ir virs 1000 skolēniem. Jāpiemin, ka arī Liepājas skola ir tikpat jāsaka liela, tad biju divās lielās skolās un vienā privātajā, kur, protams, skolēnu skaits ir mazāks. Kas man ļoti patīkam pārsteidza, ka skolotāji, ar ko es pamatā runāju, tie bija skolotāji direktori, ir gatavi darbam, acis deg, viņi saka, jā, viņi saprot, būs noteikti kaut kādas korekcijas, būs noteikti problēmas, bet viņi ir jau runājuši ar vecākiem, viņi ir izstāstījuši savu plānu, viņi ir saņēmuši akceptu, jā, tad nav tā, ka direktors vai skolotājs rīkojas viens pats, un tas bija arī mūsu mērķis, beigalā panākt, ka ir sabiedrības līdziesaist un ka vecāks, plānojot savu darbu, atceras, ka viņam ir bērns un ka bērns vienkārši nav jānodot skolā, bet ka ir jāpinteresējas, vai skolā patiešām viss notiek tā, kā vecākam, kurš noteikti grib labākos apstākļus skolā bērnam, visādā ziņā tur viss ir kārtībā. Ja? Un tāpēc man likās, ka vismaz tas, ko es redzēju šobrīd, man patīkam pārsteidz patīkam tas, ka skolotāji ir gatavi darbam, un ka viņiem nav nolaidušās rokas tieši otrādi, varbūt viņiem ir otrā elpa pēc pavasara, jo man šķiet, ka šis pavasaris tomēr deva to svaru, ka skolotājs ir ļoti svarīga, nozīmīga profesija.
Да, вот как раз об этом и говорил вальс-президент Левиц, о том, что вот сколотаю лома не отсверяма, все-таки вот если попытаться оценить то, что сделано сейчас для учителей, вот я знаю, что минимальная ставка поднята до 790 евро, вот как вы оцениваете вот эти вот, ну, вот шаги навстречу учителям, как все-таки довольны ли они вот этими изменениями? Es teikšu tā, ka arī saruna ar arotbiedrību un skolotāju auditoriju kļūst mierīgāka. Mēs esam sapratuši, ka nevar vienā gadā atrisināt problēmas, kas nav risinātas gadiem. Mēs pakāpeniski ejam patiešām uz ļoti konstruktīvu sarunu un arī šobrīd, droši vien, ka tūlīt pat 2. Septembra nedēļā, mēs iesim ar informatīvo ziņojumu par vidējās izglītības iestādēm, kur cits starpā būs ieraksts, ka mēs esam gatavi pārskatīt pedagogu atalgojumu. Arī valdība to ir apstiprinājusi, ka arī viņi ir noguruši no šī pedagoga atalgojuma kāpinājuma grafika, kur tādā trieciena tempā ar, jāsaka, lozungiem mēs ejam virsū viens otram, bet es īsti neatrisinu to, ka, piemēram, pedagoga atalgojums vidēji valstī būtu šie vismaz vidēji algi, jā, tad 1000 plus. Un tāpēc arī šis pārskats, kas iet kopā ar reformu, jo šeit ir ko ļoti svarīgi saprast, Ja notiek iekšēja sakārtošanās, un ja mēs beidzot saprotam, ka Latvijas kopējā sistēmā, kurā šobrīd ir nu, 670 skolas, mēs varētu tā teikt vispār izglītojošā tīklā, neskaitot citus līmeņus, ja? Ja mēs saprotam, ka tomēr ir jāskatās uz to skolu komplektā, vai šai pašvaldībā ir pietiekami bērnu, vai skolotāji, kas šeit strādā, patiešām var arī pienācīgi algu nopelnīt. Vai šai infrastruktūrā, ko mēs ieliekam tāpēc, ka mēs zinām, ka skola būs arī vēl 10 un 20 gadus uz priekšu, vai mēs vienkārši tur neko neliekam, jo saprotam, ka šī infrastruktūra varbūt pastāv pirmo, tas ir pēdējo vai pirmspēdējo gadu. Ja? Tad šeit ir ļoti svarīgi, ka pašvaldība, un es ļoti ceru, ka administratīva teritoriāla reforma ļaus varbūt tā, pārliecinošāk arī vietējiem deputātiem pieņemt nepopulārus lēmumus, jo piedodiet, mēs esam pieredūši ministrijai pārmest, ka skola tiek slēgta, bet īstenībā ne ministrija, ne pašvaldība neslēgt skolu, ja tur būtu cilvēki, ja tur būtu darba vietas un ja tur būtu bērni. Ja? Tāpēc nu, kaut kā šo pamatu, jāsaka, kapitālu nepamana, pamana tikai faktu, nu, ka skola tiek slēgta sāpīgi, Bet nu kā mēs noskaidrojām, reku kādu laiku atpakaļ tik izgudroti konservi, bet šobrīd mēs saprotam, ka mākslīgais intelekts un tas, kādā ātrumā attīstās tehnoloģijas, ja, bieži vien mums pat neļauj varbūt atsevišķi šos izgudrojumus segmentēt uz katru dienu, un mēs nezinām, kas kuru katru brīdi top. Ja. Tā kā tas laika ātrums un tas, ko mums ļauj darīt tehnoloģiju pasauli, viņš ir pilnīgi cits no tā laika, kad mēs 20. Gadsimta sākumā sākām veidot skolu tīklu, kad mūsu demogrāfiskā situācija bija savādāka, un kad mēs redzējām, ka arī izaugsmas iespējas ir citas. Вот как раз по поводу закрытия школ, действительно, есть такая ну, печальная, может быть, для кого-то статистика, что вот 12 школ реорганизовано, 28 они объединяются, и 14 будут ликвидированы. Этот процесс, он все-таки, ну вот до какого... Но из года в год мы вот видим эти цифры, что какие-то школы, вот будет ли как, какой-то вот предел, когда мы скажем, что все оптимизировано? Tas ir diezgan grūti atbildāms jautājums. Es ļoti ceru, ka nākamais gads varētu būt pēdējais, kad mēs tā kā nostabilizējamies, un mēs tomēr redzam, ka tas skolotīkas, kas mums tajā brīdī ir, viņš vienkārši jākārto, jāmodernizē, un mēs vairs nerunājam par to, ka tas ir jāoptimizē. Ja? Bet tur atkal ir vairāk faktori, kas, nu, kuriem ir jānostrādā. Ja? Un atkal pirmais ir šis iekšējās sakārtošanās jautājums. Nu, es minēšu varbūt tikai vienu skaitli. Augusta mēnesī bija šī analīze par skolotāju atalgojumu, kā tas veidojas, kāds ir vidējais atalgojums valstī un tā tālāk. Un es skatījos uz to, ka šobrīd minimālais atalgojums ir 790, tomēr statistika liecina, ka vidējais atalgojums un atkal vidējais ir 850 to, ko saņem pedagogs. Un ļoti labi, ja tad nav šī minimālā robeža, viņiem ir augstāk. Bet tajā pašā laikā ir apmēram 30% skolu, kur šī pedagoga atalgojums pirmkārt nesasniedz vienu likmi, līdz ar to un saņem minimālo atalgojumu. Kas nozīmē, ka tas ir tas procents, par kuru ir jādomā. Ir jādomā, kā pašvaldība rīkosies, vai viņa šo te konkrēto reformu saistīs ar to, ka pāries uz citu pakāpi,
Vai viņi skatīsies, ka viņiem ir jāmeklē optimālāks šis te, jāsaka, izpausmes veids un atkal viesojoties ikšķils brīvajā skolā un redzot, ka viņiem šī saimes skola darbojas, nu, es atkal mudinātu par to domāt, uzdrīkstēties ja, un mazināt varbūt pedagogu skaitu un skolā, kurā pamatskolā, es domāju, ja, no pirmās līdz sestai, ja mēs redzam, ka ir 28 skolēni un ja tur ir 8 pedagogi, kuriem katram ir pa 0,3, es nezinu, vai šādā skolā varbūt kvalitatīvs izglītības process. Es teikšu nē, jo lielākā daļa skolotājs jau to esmu stāstījis, ja, 2 varianti, 3. Viņi vainu domā par to, kā viņi pārbrauks uz citu skolu un piepelnīs to naudiņu, ko viņiem nedod tā viena skola. Tātad viņi būs ceļā, viņi būs domās par to, kā viņi paspēs izdarīt savus darbus, nevis par to, kā mācās skolēns. Labākais variants, ja es nezinu, tam skolotājam dzīves biedrs ir ļoti laba atalgojuma, viņam nav par ko uztraukties, un viņš mieru vējos, jāsaka, dara savu darbu un nodarbojas ar saviem hobijiem. Ja? Tā kā, nu, jebkurā gadījumā tas ir tas, jāsaka, procents, par kur būtu jādomā, un ar pašvaldībām mēs esam runājuši. Šobrīd apmēram 70 skolas ir tādā nogaidošā pozīcijā, ko viņi darīs, kā viņi rīkosies, jā. Ja? Man tā šķiet, ka šīs gads parādīs arī vēl aktuālāk šo situāciju. Вот если не секрет, каким, по какому принципу вы выбирали те школы, те регионы, точнее, куда вы отправлялись, вот Лепая и Икшкеле, почему именно вот эти места, это ну, вот, более проблемные или по каким-то другим? Es teikšu tā, ka, nu, jūs jau noteikti zināt, ka pagājušajā gadā es tikos ar visām pašvaldībām, es jau teicu, 19, bet pati netika varbūt uz kādām 6 tikšanās reizēm, jo pēkšņi pamainījās darba grafiks. Ja? Īstenībā es atsaucos uz uzaicinājumiem, ja? Un nav tā, ka es ļoti, ļoti, manā blīvajā darba grafikā nav tā, ka es vienmēr varu apmeklēt to, ko es pati gribētu. Ja? Bet esmu jau arī teikusi, ja tad Liepāja aicināja Ikšķila, Ikšķila uztraucas par administratīvu teritoriālo reformu, tā kā tā ir pierīga, viņiem ir arī pamats par to uztraukties, jo patiešām viņiem var mainīties atalgojuma sistēma, Ogres novadā ir viena skolotāja vidējā likme, Ikšķilē ir cita un labāka, ja? Tā kā viņi mēģināja risināt šo problēmu, savukārt Liepājā atklāja šo te dabas māju, kas ir ļoti svarīga kompetenču izglītībā un kas ir saistīta ar 4 zino centru attīstību, tas bija varbūt tas pamatiemesls, bet es braucu iepazīt arī jūras koledžu, jo es tiešām tur nebiju bijusi un mēs domājam arī, kā mums attīstīt šo te konkrēto virzienu Latvijā vispār un mani interesē mazākumtautību vidusskolu gatavībā ne tikai mācību gadam, bet arī gatavību kompetenču pieejai, klimats, kāda ir atmosfēra un es jau esmu teikusi, ka šajā gadā es pievērsīšu lielāku uzmanību tieši mazākumtautības skolām, arī sporta skolām, jo piedalījos kongresā un skolotāji ļoti aicināja. Un trešais noteikti būs augstskolas, jo šī reforma man ir ļoti svarīga un es domāju, ka man atkal ir jābrauc un jārunā un jāstāst, ja, kur ir šis iegūms, lai vienkārši tos cilvēkus, kas noteikti jūt, ka kaut kam ir jāmainās, viņus iedrošināt. Вот как раз, да, вот эта административно-территориальная реформа, насколько не только вот в Икшкеле, но в других регионах, вот в местных самоуправлениях, известно, что все-таки неоднозначное отношение, вот насколько действительно люди ну, готовы к этому и какие вопросы у них возникают, все-таки не будет ли падения зарплат из-за каких-то вот именно административно-территориальных перетасовок? Jā, es tā uzreiz nevarēšu atbildēt, jo arī analizēt šo Ikšķils situāciju ir skaidrs, ka ļoti lielā mērā viss ir atkarīgs, kā jau jaunais novads plāno savu skolu tīklu. Ja? Lielam kritumam nevajadzētu būt, bet es nevaru solīt, ka patiešām kaut kādi 50-80 eiro uz vienu vai otru pusi par labu vieniem vai par sliktu citiem neizveidojas. Ja? To es tiešām tā nevaru teikt, bet ko es varbūt gribētu teikt un Es pat pārstāvu citu reģionu, mazu reģionu, mazāku augstskolu, līdz ar to es zinu, ko nozīmē jebkura reforma. Un es tā arī Ikšķilē teicu, ja, tad ejot cauri tam, ka attīstās iespējas, attīstās tiksim, šie te izaugsmas virzieni, ir jābūt gatavam, ka tu kaut ko zaudē.
bet kur ir iegūms, un tad viņiem ir jādomā, vai tas ir iegūms vai ir zaudējums. Ja es piekrītu, ka droši vien tie mazie novadiņi, kas ir bijuši cilvēks, ir spējis ātrāk tikt pie, piemēram, novada priekšsēdētāji. Bet no otras puses varbūt cilvēkam ir jāsaprot, ka ne visas problēmas, kas ir viņa personiskās, ir jārisina novada priekšsēdētāja līmenī. Un ja cilvēks sāks saprast, ka arī šie te skolu direktori, es nezinu, kāds cits infrastruktūras vadītāji, viņiem ir sava atbildība, un ka pirmais tev ir jāmēģina šis līmenis, un tad, kad tu nevar šot atrisināt, tev ir jāiet tālāk. Ja? Man tā šķiet, ka tas cels drusku arī šo te vietējo organizāciju vadītāju atbildību. Vismaz es uz to mudinu. Otra lieta ir skaidrs, ka mūsdienu atkal konkurences apstākļos, mēs nevaram konkurēt vai cīnīties par skolēnu starp Ikšķeli un Ogri. Mūsu gadījumā ir jādomā, kā Latvija, kas ir neliela valsts, bet ar ļoti fantastisku dabas resursu un cilvēku resursu var sevi apliecināt pasaulē. Tas nozīmē, mums ir jāmēģina koncentrēt labākie spēki, lai mēs spējam sagatavot atbilstoši pakāpes projekts, lai mēs spējam sagatavot atbilstoša līmeņa skolēnu, kurš ir konkurētspējīgs jebkur. Un tad, principā, mēs ejam tālāk. Ja? Un es nenonicinu mazu vai lielu skolu, par to vispār nav stāsts. Ir mazās un lielās skolās skolotāji, kas strādā no sirds ar misijas apziņu, un mums šie labie sasniegumi jau ir, bet mums tā kapacitāte ir jākāpina. Jo tā, kā ir bijis līdz šim, tas vairs nepiepilda kritisko masu. Tātad kaut kam ir jāmainās. Ja? Tāpēc es nevaru pateikt, jā, katra pārmaiņa, viņa nes kaut kādu zaudējumu, bet ir jāskatās, vai tas iegūms nebūs lielāks. Вот говоря о переменах, как раз-таки выборы в Рижскую думу, которые прошли сейчас, насколько они могут повлиять на ситуацию в Риге, насколько будет легче, может быть, работать с новой думой, Министерству образования или сложнее, вот как это влияет? Es ļoti ceru, ka, nu, klausoties vismaz pirmsvēlēšanu solījumus, pilnīgi katra partija izvirzīja izglītības jautājumu kā vienu no prioritārijiem un no noslēpums, ka ne Rīgas skolu tīklus, viņš nav kārtots, bērndāžas jautājums ir risinājies, bet nepietiekamā tempā, ir problēmas, kas Rīgā ir akūtas, un tā kā politiskie spēki ir solījuši un apņēmušies kārtot, es ceru tikai uz sadarbību un ceru uz to, ka objektīvi izvērtējot šo situāciju, mēs maksimāli nonāksim pie laba rezultāta. Ja? Te pašā laikā noteikti Rīgai ir arī savas prioritātes, piņems matānātā mācību procesā, tad, kad daudzām skolām bija problēmas ar šo te, jāsaka, online nodarbību vai kādu no digitālo rīku lietošanas, tad Rīgai šie rīki bija. Cits jautājums, vai visas skolas to iedarbināja. Ja? Te pašā laikā atkal, ja visas pašvaldības atrada risinājumu brīvpusdienām, tad Rīgai likās tā neiespējamā misija, jo ja visās pašvaldībās loģistika ir visu laiku aktuāla, tad skaidrs, ka Rīgā loģistika ir sabiedriskais transports, un tāpēc tā ēdināšanas problēma viņa pastāvēja. Tā ka, nu, ir lietas, kur katrai pašvaldībai ir savas prioritātes, ir jautājumi, kas jārisina, bet es patiešām ļoti ceru, ka šī brīža Rīgas domas, jāsaka, ievēlētie deputāti ļoti lielu uzmanību pievērsīs tam, kā skolās, kurās ir absolūti nepietiekams skolēnu skaits, un te pašā laikā mums ir skolotāja vakances, kā var optimizēt šīs skolas, pārvērst tās par pirmskolas izglītības iestādēm, varbūt ieknumēt līdzekļus, varbūt izmantot šī skolu ēks vēl citiem, jāsaka, ar vairāk nevalstisko sektoru vai pilsonisko līdziesaisti saistītajām aktivitātēm, un tad tā man šķiet, tas lietas notiks. Вот как раз когда была в этой студии Инга Ванага, профсоюз работников образования, она как раз высказала мысль, что эти внеочередные выборы немного подстегнули, поскольку политики, политические партии понимали, что если они не выполнят все-таки обещания перед учителями, это может сказаться на их результатах выбор. Вот, ну, то есть это было таким все-таки стимулом для того, чтобы... privlīdž vņemāņie. Es teikšu tā, nu man nav raksturīgi izmantot retorikā vispār tukšs solījums, un tad, kad arī es pati gāju, man bija ļoti grūti pieņemt tādas deklaratīvas frāzes savā runā,
Tas, ko es solīju, ka būs ļoti smags darbs, 4 gadus, ja esam gatavi no pleca cirst un nebaidīties no tā, ka tas nebūs populāri, tad es teicu, ka pēc 4 gadiem mēs varam sākt plūkt augļus, tā ir viena lieta. Otra lieta, iespējams, ka akadēmiskā personāla atalgojums, jā, tas, kas bija saistīts ar to nelielo summu 380 tūkstošiem, ko mēs jau bijām atraduši Izglītības un zinātnes ministrijas, jāsaka, pārpalikumā, ņemot vairāk, ka daudz aktivitātes nenotika. Un ka, teiksim, man vajadzēja nu, gandrīz 1,5 mēnesi, lai valdībai pierādītu, ka mēs esam gatavi to iedot, atbalstiet tālāk, jā. Iespējams, ka tas bija viens no izšķirošajiem faktoriem. Tur es tā, nu, jā, man bija īstenībā pat grūti saprast, kādēļ. Tajā brīdī, kad es gāju ar argumentāciju, mana nepieņēma, bet tajā brīdī, kad es jau gandrīz vai necerēju, ka tas notiks, vienkārši tas fakts tika pieņemts. Jā. Iespējams, jā, iespējams, nenoliedz. Вы как раз упомянули движение вот ИСПМ «Миссия», и есть, я где-то читал, по-моему, в новостях Леты, что не хватает 400 педагогов в нашей стране, и вот как раз проект «Мацит Спекс», который готовит учителей по такой ускоренной программе, вот могли бы вы, может быть, рассказать о том, как сейчас, я понимаю, что сейчас как раз вот это пришла, эти первые 100 подготовленных учителей, Jā, un te uzreiz varbūt tāda viena replika, ko tā kā nepieņem sabiedrība. Viņi saka, nu kas viņi būs pa skolotājiem, ja viņi mācīsies vienu gadu, viņiem ir teorētiskās nodarbības, un otru gadu viņi mentors, teiksim, tā atbalsta, viņš konsultējas, viņam ir papildinošās nodarbības, bet principā tā ir izglītība pedagoģiskā, ko viņš iegūst 2 gadu laikā. Es uzreiz teikšu tā, šī programma ir dziļuma programma. Pirmkārt, uz viņu nenāk pēc vidusskolas, otrkārt, viņi atlasa misijas cilvēkus. Un es piedalījos vasarā kursos, kas viņiem tika rīkot 2 nedēļu garumā Jelgavā. Un šais 2 nedēļās viņi iepazinās ar pamatiem, kas ir didaktika, kas ir metodoloģija, kādā veidā skolotājs var panākt to, ka tas, ko viņš pats zina, veigalā zina arī bērni, proti lietot un proti izmantot. Un kas mani pārliecināja, ka šie cilvēki, visi, kas bija, viņi nāca ar vienu domu, viņiem arī jautāja, kādēļ viņi to ir izvēlējušies un tā tālāk. Viņi teica, man gribētos, lai bērniem ir labākais, es ticu, ka bērni var, es degu par savu priekšmetu un es gribu, lai citiem ir tādas pašas, jāsaka, attiecības ar dabu vai ar matemātiku vai ar valodu vai vēl kaut ko, un man pārliecināja šī viņu iekšējā griba mainīt, jā. Kā viņiem ir skolā grūti teikt, jo ir skaidrs, ka tur jābūt noteikti arī psiholoģiskai sagatavotībai. Nu, bet priecē fakts, ka uz konkursu pretendēja 600 kandidāti, atlasīti tika 100. Šobrīd viņi studijas ir uzsākuši Liepājā, Daugavpilī un Rīgā. Nu, droši vien, kad paies kādi 2 mēneši, es noteikti arī pie kāda braukšu ciemos apskatīties tiešām procesā, kā tas notiek. Jo, kas ir interesanti, viņi ne tikai studē uzreiz, viņiem uzreiz ir līgums ar skolu, viņi uzreiz sāk arī strādāt. Jā, jā viņiem ir mentors, jā, viņiem ir mazāka slodze, bet tajā pašā laikā viņi uzreiz ir iesaistīti procesā. Vasarā viesojos Ādažu skolā, jo tā bija viena no pirmajām skolām, kas norēģēja, ka epidemioloģiski sarežģītajos apstākļos ir jābūt šai temperatūras mērīšanai, un tāpēc arī viesojos un iepazinu, kāda ir skolas vide. Un Ādažu skola teica, mums ir vairāk iespējamās misijas jau iepriekšējo sasaukumu, un arī šī skolotāja, un mēs priecājamies par katru, kas ienāk mūsu skolā, jo viņi saka, viņi ienāk ar jaunām idejām, viņi ienāk ar šo deksmi. Ja? Nu, tāpēc man jau šķiet, ka procesā būs arī noteikti kaut kāda pārbaudījuma, bet kopumā tas ir ļoti labs risinājums šai akūtai problēmai. А как можно вот объяснить то, что такой большой конкурс, 6 человек на место, хотя, ну, традиционно почему-то считается, что да, вот плохо оплачивается, ну, работа учителей, это очень сложная все-таки работа, которая требует и психологической нагрузки, и все-таки нужно проверять домашние задания, то есть это какой-то, ну, ненормированный рабочий, и тем не менее вот люди, 6 человек на место в конкурс. Es uzskatu, ka tas jautājums par to, kā cilvēks redz savu dzīves jēgu.
Un nav noslēpums, mana mamma ir, piemēram, grāmatvedi, bet es uzskatu, ka viņas misija ir bijis būt skolotājai. Un viņa to nekad nav piepildījis, jo viņai nav bijis šāda iespējamā misija. Un te ir stāsts par to, ka, kā skolā notiek process, tātad skolā izvirzās līderi vai tiešām tādi bērni, kas ļoti labi prot paskaidrot citam kādu vielu, ja? Un ko saka skolotājs? Skolotājs saka, klau, no tevi ir jāiet uz kādu, es nezinu, tādu darbu, kur ir labs atalgojums, vēl kaut kas. Un bērns un vecāki vēl saka, nē, nu ko tu tajā skolā, un viņi redz, kā tajā skolā, un viss. Un sanāk komplekts, un tie labākie, spējīgākie, varbūt ar to dzirgs acīs, viņi aiziet citur. Un viņi īsti nejūtas kā savā ādā, un viņi saprot, ka tieši strādāt ar bērniem ir viņa aicinājums. Un man tā šķiet, ka šajā brīdī, neskatoties uz to ļoti lielo skrējienu, sabiedrībā sāk nostiprināties vairākas atziņas. Un tā pirmā atziņa, ka patiešām cilvēkam ir jāatrod atbild uz jautājumu, kas es esmu, kas man vislabāk izdodas, un jāmēģina to dzīvē piepildīt neatkarīgi no tā, ka tev saka, varbūt, es nezinu, tu par mazu lielu, tev par maz zināšanu, tev par maz naudas vai vēl nezinu kā, ja? Tā ka man šķiet, ka pakāpeniski sabiedrībā mainās šie stereotipi, ka nav vienkārši jātiecas pēc popularitātes, pēc slavas, pēc naudas, vēl kaut kā, bet ir jāpiepilda to, ko tu vēlies darīt šeit dzīvē. Nu, es to no vienas puses skaidroju šādi, no otras puses es domāju, ka lēnām skolas process kārtojas, ja? Un mēs redzam, ka valdība atbalsta kompetenci pienāk iespējas, kāds ir skolā, gan ar apmaiņu, gan ar atbalstu skolotājiem ir gan liels. Es ļoti ceru, ka mēs sakārtosim arī atalgojumu jautājumu un ļoti ceru, ka nonāksim tajā situācijā, kas ir Somijā, kur konkurss uz pedagoga vietu ir visu laiku, kur tā ir viena no prestižākajām profesijām. Es ceru, mums нау даудс атлетис. Сам проект, он ведь появился, насколько я понимаю, как инициатива снизу, и был сначала частное финансирование. Вот насколько государство сейчас поддерживает ESPM миссию и в какой, ну вот в чём выражается эта поддержка? Jā, tad iespējamā misija, es sajaukšu, ja teikšu, bet vairāk kā 10 gadus ir realizējis šo projektu patstāvīgi. Protams, ka viņu iesaukumi bija mazskaitlīgāki, nu, tie bija 20 kādi, 30 skolotāji, šobrīd ir runa par 100, bet tas bija toreiz arī tiešām uz viņu pašu līdzekļiem, uz privātiem ziedojumiem. Tad šajā brīdī mums ir projekts, un tas ir Eiropas struktūra fonda finansējums, kas pamatā tiek ieguldīts gan to programmu radīšanā, kas ir Daugavpils universitātē, Liepājā un Latvijas universitātē, tad pati programma tiek radīta par Eiropas struktūra fondu līdzekļiem. Gan arī šī te skotē atlases kampaņa, tajā bija ieguldīts jums no šī Eiropas struktūra fondu finansējuma. Arī stipendiju fondā, kas šiem skolotājiem ir augstāk nekā citiem, arī tur ir ieguldījums no struktūra fondiem. Tas nozīmē, ka principā pakāpeniski reorganizējot esošo pedagoģijas programmu spektru, mēs no vienas puses ceram iegūt tur, zinām, atbalstu nākamo pedagogu izglītošanai, no otras puses mēs, protams, ka arī nākamajā Eiropas struktūra fonda periodā iezīmējam, ka pedagogu izglītība, arī tālāk izglītība ir viena no prioritātēm. Tas nozīmē, šis atbalsts visu laiku būs. Насколько сейчас вот эта ситуация с COVID-19 может увеличить расходы на образование, учитывая, что ну, необходимо специальное оборудование? Я знаю, что будут закуплены в октябре еще планшеты, это портативы-датуры. Вот насколько вот на это ну, непредвиденные такие расходы? Я, ну... Grūti aplēst, ja? Ir ļoti dažādas situācijas, ir ļoti dažādi arī tehnoloģiski sagatavotas skolas, ja? Tad tehnoloģija ir viens, bet otra lieta varbūt, kur varētu būt tiešām šis pieaugums, ir skolotāju sagatavošanās stundas, par ko arotbiedrība runā, kur tā kā viņi gribētu preventīvi, ka mēs jau uzreiz piešķiram krietni lielāku finansējumu, bet teikšu uzreiz attālinātais mācību process neparādīja, ka tas ieguldījums varētu būt arī saistīts ar ļoti lielu sagatavošanās darbu, ja mēs pārējām uz daļēji attālināto mācību procesu. Tāpēc, kas šobrīd ir pieņemts, ka noteikumos 360, kur ir šī, te, jāsaka, visi ierobežojumi saistībā ar COVID-19, ir arī punkts, ka katrai izglītības iestādei ir jāfiksē savi izdāmi, jāsalīdzina tos ar iepriekšējo gadu
un jāskatās, kuras ir tās pozīcijas, ko nu viņi redz līdz decembrim, ja, kuras ir ļoti lielā mērā pārkāpušas tos slieksni, kas ir bijis tērēts iepriekš. Un tad skaidrs, ka mēs tīri valstiski domāsim, kas tās ir pa vienreizējām atbalsta pozīcijām vai jau jāsaka mērķtiecīgām sistemātiskām mēdotācijām, ko mēs ieviešam. Bet provizoriski uzreiz nu, likt lietā kaut kādu finansējumu, tas ir drusku absurdi. Jo, protams, ka atkal izvērtējot pavasari, mēs, piemēram, redzējām, ka atkal ļoti daudzos novados tika iekonomēta nauda, kas bija saistīta ar bērnu loģistiku. Un to ļoti daudz pašvaldības iztērēja organizējot vasarā nometnes. Ja? Tā kā ir ļoti dažādi grūti teikt uzreiz, un es domāju, ka atšķirīgām skolām, atšķirīgām pašvaldībām šie ieguldījumi būs arī stipri atšķirīgi. А, вот были у нас очень много было звонков, много вдруг при... есть звонок, попросим вас надеть наушники. Здравствуйте, доброе утро, пожалуйста, ваш вопрос, Илка Шуплинская, министр образования и науки в нашей студии. Да, добрый день. Вопрос министру. Вы знаете, я перед тем, как задавать этот вопрос, вообще, в принципе, так получилось, я изучил вопрос графики оформления, графического оформления учебной литературы. В частности, я узнал интересную вещь. Советские учебники по физике 70-х годов занимали на международных олимпиадах первые места. Вы знаете, я смотрю уже второй год, у меня сын во втором классе. Вы извините меня, пожалуйста, ущербная графика. Просто ущербная. Вот вы меня, пожалуйста, извините, это для душевно больных людей, то, как оформлены учебники. Они оформлены никак. Ну, то есть вы имеете в виду эти графики, вот, ну, что именно, иллюстрации? Нет, графическое оформление, картинки, иллюстрации для второклассников, первоклассников, это просто ужас, волосы дыбом встают. Но это же не физика же, подождите. Ага. Ну, нет, то есть, это не физика, ну, не физика, да. Ага. С этого начал. Хорошо, просто спасибо, физика. Я понял тогда, ну... Jā, sarežģīts jautājums, jo, protams, nevar salīdzināt fizikas grāmatu, kas ļaus ir iegūt pirmās vietas. Cits starpā pateikšu, ka starptautiskajā fizikas olimpiādē mūsu skolēni piedalās visu laiku. Jā, varbūt nav pirmās vietas, bet arī pagājušajā gadā piedalījos noslēgumā. Mums bija vairākas trešās vietas, vairākas atzinības, un ļoti daudz olimpiādes, jāsaka, ir vainagojušās arī ar ļoti labiem rezultātiem. Tikko viesojas arī Rīgas Tehniskās universitātes inženierzinātņu vidusskolā. Runājot par grāmatu grafiku, es domāju, ka nav iespējams salīdzināt grafikas iespējas, kāds ir bijis 70. Gados un kāds ir šobrīd. Bet es droši vien saprotu, ko jautātājs man jautā. Kāpēc? Tāpēc, ka Latgales kultūras centra izdevniecībā ir tāds vadītājs Jānis Elksnis, kas vienmēr lielās web stāsta visiem, ka viņš ir beidzis, es tagad jaukšu, bet Pēterburgā man šķiet, poligrāfiķu skolu. Un tie elementārie nosacījumi, kas ir saistīti ar atstarpēm starp burtiem, burtu lielumu, kā ir jāizvēlās šrifts, kur ir vai nav šis attēla ielikums, viņš vienmēr norāda, ka mūsdienu grāmatas ir veidotas nepareizi. Es pieļauju, ka ir noteikts likumības, ja, kas šobrīd patiešām netiek ievērotas, bet no otras puses ir jāņem vērā, ka šos smalkumus, kas ir saistīti ar noteiktu izkārtojumu, pārzina paši poligrāfiķi. Te pašā laikā tas cilvēks, kas lieto grāmatu, viņš skatās pirmkārt, vai grāmata viņu uzrunā ar savu kvalitāti, viņš skatās, vai tas, kas vismaz es skatos, vai teksts mani uzrunā, manā ieskatā bildēm ir papildus nozīme, mācību grāmatā tā ir ļoti, ļoti svarīga, un es piekrītu, ka daudzās grāmatās iespējams šī struktūra varētu būt organiskāka, ka viņa ir vairāk arī vērsta uz tādu šovu kultūru un fragmentārismu, bet jāņem vairāk jaunajai paaudzei, tāda ir arī domāšana, viņā fragmentārismu ir vairāk, Un, nu, tur es neesmu speciāls, lai strīdētos, vai tas ir labākais grāmatas noformējums. Godu vārds, nē. Наверное, родителей тоже очень волнует ситуация ну, вот с COVID-19 в школах. И я знаю, что вы упомянули о том, что семья тоже должна принимать участие и нести ответственность за вот, безопасность. В чем, по-вашему, эта безопасность должна... Ну, вот в чем роль семьи? Я...
Nu, tad nav noslēpums, ka līdz COVID-19 man tā šķiet, ka daudz vecāki, redzot, ka bērnam ir iesnas, īpaši par to nedomāja, jā, vai es laidīšu bērnu vai nelaidīšu skolu, izvēlējās, ka es laidīšu bērnu uz skolu. Tad pirmais ir noteikti vērojam, kāda ir bērna veselība, jā, vai viņš jūtas labi. Un ja mēs redzam, ka ir šie elpceļu saslimšanas sindroma, varbūt mēs atstājam viņu lieku dienu mājās un pārliecināmies, nevis laižam viņu uz skolu. Tas ir pirmais. Otrais, Izglītības un zinātnes ministrija, tāpat kā skolas, ir sakārtojuši to, kas ir saistīts ar obligāto izglītību. Savukārt, interešu izglītībā to pamata nosacījumu, ka klase ir noslēgts kopums, ir ļoti grūti ievērot. Tāpēc vecākiem ir ļoti precīzi jāizvērtē, vai ir nepieciešams, ka bērns iet trijos un vairāk pulciņos, vai tomēr viņš izvēlas, ka bērns ir, es nezinu, vienā sporta nodarbībā, vienā vēl kādā aktivitātē, kas viņam ir vitāli svarīga, bet nav tā, ka viņš visu pēcpusdienu pavada atšķirīgos rajonos, atšķirīgās mērķa auditorijās un tā tālāk. Tad tur ir ļoti precīzi jāsaprot, ka ja mēs kādreiz formāli liekam šo parakstu, ka akceptējam visus pulciņus kāda skolā ir, tad šobrīd tas ir jāizvērtē. Trešā lieta – nokļūšana līdz skolai. Jā, ir skaidrs, ka ir likumā šis ieraksts, ka jā, ir vairāk kā šie noteiktie kilometri pašvaldībai ir pienākums, bet tomēr, ja vecākam ir iespēja, un, protams, ka pašvaldība to darīs, bet ja ir iespēja, vēdam ar savu transportu, padomājam, ka varbūt mēs kaut kurā brīdī varam tomēr viņu arī paņemt no vai uz skolu, un atkārtojam par roku dezinficēšanu, par to, ka, principā, varbūt kādreiz ir jāizlaiž kāda draugu ballīte un tam līdzīgas lietas. Jā. Tā ir tāda krietni lielākā mērā dienas režīma ievērošana un drusku vairāk sekošana tam, kur bērns uzturas arī ārpus obligātās skolas laika. Появилась и новая рейтинг школ, в котором произошли изменения. И вот как вы смотрите, в принципе, на составление такого рода рейтингов, критерии, в принципе, очень разные, по которым эти школы находятся наверху. И не приводит ли это к тому, что, скажем, лидеры, которые становятся такими престижными школами, туда стремятся отдавать лучших учеников, и получается такое расслоение все-таки школ, что какие-то школы, которые не попадают в этот рейтинг, они априори, как будто бы должны собирать не самых талантливых учеников. Jā, šī saruna mums bija tieši 1. septembrī Rīgas Tehniskās universitātes inženieru zinātņu vidusskolā, arī pedagogi jautāja šo manu attieksmi. Tā nav viennozīmīga attieksme. No vienas puses teikšu tā, ka ja tas ir reitings, tad reitingam būtu jāsalīdzina līdzīgas skolas. Un ja mēs runājam, piemēram, par trim Rīgas ģimnāzijām, droši vien, ka vēl vairāk varētu saukt, ja, vai, piemēram, par Rīgas Tehniskās universitātes inženieru zinātņu šo vidusskolu, tad viņi savā starpā noteikti var reitingot, jo viņiem ir ļoti precīzi bērnu atlases. Tur ir šis kritērijs tieši bērnu motivācijas, zināšanas un sasniegumu jau. Ja? Ja mēs runājam par tādu kopējo skolu reitingu, kur principā ģimnāzijas sacenšas ir, piemēram, es nezinu, kādu nelielu lauku vidusskolu, tas ir ļoti sarežģīti. Ja? Bet man tā šķiet, ka tur nevajadzētu būt tik viennozīmīgam. Nu, arī tam, kas skatās uz šo reitingu, man tā šķiet, ka ir jāizvērtē tās iespējas, kur atrodas skola, cik daudz ir bērnu, un droši vien, ka ne vienīgais rādītājs ir sekmes. Un tāpēc arī teicu, ka šobrīd strādājot pie iekšējās kvalitātes monitoringa sistēmas, centralizēto eksāmenu rezultāts paliks kā viens no kritērijiem, bet tas būs viens no kritērijiem, jo noteikti ir ļoti svarīgi, vai skola attīsta bērnu prasmes. Un šis te individuālais bērna izaugsmes mērītājs, cik nu viņš varbūt atkal, jāsaka, digitāls rīks, tas ir ļoti, ļoti svarīgs. Un tais brīžos, kad skola saka vienalga, kur tā ir, pie mums bērns atnāca, es nezinu, ar, piemēram, atzīmi 5, bet viņš izgāja ar stabilu 7, un es zinu, ka viņš šobrīd var pastāvēt par sevi, un ka viņš argumentēs, un viņš nepazudīs dzīvē. Iespējams, tas ir lielākais reitings, kas šai skolai ir vienmēr izdevies. Savukārt, atkal šīs talanta skolas, es uzskatu, tām ir jābūt.
Jo, kas man varbūt sarūktināja, un arī to es esmu pieminējis, jo tad, kad es mācījos, un tas bija diezgan sen, es nevaru noliegt, man ir veicies ar skolotājiem, skolotāji man tiešām ir devuši tādu, ļoti daudzos priekšmetos ir devuši to, ko vajadzēja iedot. Bet kas man pietrūka? Es mācījos klasē, un jā, es mācījos ļoti labi, un man bija ļoti viegli galva, es teikšu tā, jā. Man pietrūka, man nodarbina. Es principā, ko darīju skolas stundās, es pildīju mājasdarbus. Man nebija jāpilda mājasdarbi, vienkārši man nebija ko darīt klasē, ja? Un skolotājs ar mani nestrādāja. Un tad, kad es redzu, ka, piemēram, arī šī brīža sistēma, viņa tomēr pamatā fokusējas uz vidējo, ja? Tad es saku paldies tām skolām, kas paņem šos te talantīgos un kas viņus atkal ved uz citiem mērķiem, jo ir skaidrs, ka katram bērnam ir savas spējas. Bet man tā šķiet, ka skolas pamata uzdevums ir atvērtās spējas, jā? Nu tā. Ну и, наверное, уже последний вопрос, поскольку время нашей программы заканчивается. В случае, если мы видим, что все-таки какое-то происходит ухудшение ситуации эпидемиологической у наших соседей, вот что может ли ожидать учителей, учеников, их родителей? То есть вот как эта ситуация, какой вы видите эту ситуацию до конца, как минимум, вот года? Nu jā, mēs arī modulējot situāciju, izvēlējāmies šo A, B un C modeli, un tātad, ja šobrīd skola strādā ar A vai B modeli, tad, protams, ka jūs minētajā gadījumā var iestāties arī pozīciju C. Un šim modelim C ir trīs varianti. Pirmais, tātad, kas ir ļoti svarīgi, ja klasa ir noslēgts vai kopums. Un ja ir konstatēts, ka kāda saslimstība ir konkrētā klasē vai kāds skolotājs ir saslims, ir iespējams pat neslēdzot visu skolu, izolēt to tuvāko kontaktu personu loku, kas tur ir bijis. Otrs variants, nu, es nezinu, nesen vasarā, piemēram, parādījās Gulbenes novadā šī situācija, ka tur viens pēc otra parādījās Covid gadījumi, ir iespējams to lokāli slēgt tieši vienā novadā. Un tikai trešais ir pēdējais, ka tā ir jāsaka visa šīs valsts situācija. Un tāpēc arī, nu, mēs ļoti ceram, ka šis trešais variants neiestājas, bet, protams, ka mums jau ir pieredze, tas ir attālinātais mācību process, mēs tam gatavojamies. Лиэлс Палдесиумс, министр образования и науки Илга Шуплинская сегодня была в нашей студии. Спасибо вам. До свидания. Адесь.